nozīmē arī kalpot. Mīlestībai kalpoju daudz gadu simtus. Aizsaules dārzos un šajā saulē, vakaros rītos, naktīs un dienās, kurvien mans dvēseles ceļojums rit. Mīlestības baznīca ir manā sirdī, mīlestības altārs tajā ir celts, mūžības laikā un laikā uz zemes, kurvien mans gars būtu to brīdi. Mīlestībai kalpojas biju un būšu, caur nievām pat, arī caur nievām pat krustās izs, pielūdus sienīs, godā to cēlis, jo bez mīlestības neesmu nekas. Mīlestībai kalpot nozīmē zināt, dzīvību izjust un ceļu iet, reliģiju atmetot vienkārši mīlēt, kā to cilvēks mācīs Dievs. Mīlestībai kalpošu vēl gadu simtus, līdz manu dvēseli ceļotreiz stāsts, aizsaules dārzos, mūžības laikā, kur citas dvēseles pretī man māsu.